Re, viss ēters ir te! Par skaisto, par izstādi parunāsim iespējams. Un par ārkārtīgi vērtīgām zināšanām, protams, tagad arī. Par to vairāk, Ilze. Labrīt vēlreiz. Labrīt. Labrīt vēlreiz. Jā, esam Rīgas mākslas telpā un šodien par kādu izstādi, kurai nosaukums gan ir visai sarežģīts – dekolonālās ekoloģijas. Un par izstādi vairāk mums šorīt pastāstīs Ieva Astahauska. Labrīt! Varbūt pavisam vienkārši cilvēkiem saprotam, tomēr varat pastāstīt, par ko tad īsti būs šīta izstāde un kāda ir izstādes galvenā doma. Tad šī izstāde, es teikšu, ka tas nosaukums nav nemaz tik sarežģīts, jo šis dekolonālās ekoloģijas patiesībā ir stāsts par Latviju, par Baltiju, par Austrumu Eiropas reģionu šodien, gan 2023. un arī 2022. gadā, kad mūsu reģions piedzīvo šo kara situāciju Ukrainā, bet arī par pārmaiņām, kas ir skārušas mūsu reģionu pēdējos 30 gadus, pārmaiņas, kas ir veidojušās mūsu valstī, mūsu reģionam pārējot no sociālisma uz kapitālismu sistēmu. Bet izstāde, protams, es arī gribētu teikt, tulko šos procesus tādā ļoti uztveramā, ļoti saprotamā un brīžiem es varētu teikt, daudziem atpazīstamā veidā. Un ekoloģijas, protams, tas šis nosaukuma daļa lielā mērā runā par to, ka daudz darba ir veltīti tieši vides, dabas jautājumiem un mūsu attiecībām, cilvēka attiecībām ar dabu, kas ir joprojām, teiksim tā, nelīdzvērtīgas un kuras būtu jāmaina tāpēc šis dekolonialisms. Un cik dažādus darbus šeit būs iespējams aplūkot, vai šeit būs tikai mūsu mākslinieku darbi, vai arī kādi no ārzemēm mākslinieku darbi? Kā ir ar to? Tad izstādi ir skatām vēl tikai līdz šīs nedēļas beigām, līdz 15. janvārim, un tajā ir 13 mākslas darbi, kuru autori gan ir no Latvijas, no Lietuvas Igaunijas, no Ukrainas, Polijas, un arī no tālas vietas kā Kirasao, jeb Karību jūras reģions, kas veido šo saikni savienojumu ar koloniālajām vēsturēm Baltijā un jā, teiksim, tā planētas otrā pusē, kas nemaz nav tik liels atšķirības ieraugāmas. Bet šī nedēļa kopumā jums būs notikumiem bagāta. Izstādi papildinās arī dažādas citas lietas. Ko tieši šeit varēs atnākt, paklausīties varbūt, ieraudzīt? Jā, tad šeit noslēguma nedēļā mēs esam sagatavojuši ļoti plašu programmu un jau šodien ir lekcija, ko vadīs starptautiski zināmie mākslas pētnieki Maja un Rubens Fauki, tā būs pusē 8:00. Jau rītdien šeit būs saruna par vides aktīvismu Latvijā šodien un nesenajā pagātnē. Savukārt ceturtdien tiešsaistē būs vērojama diskusija par ekoloģiskām pārmaiņām, kas ir saistīts ar Ukrainas karu tieši Ukrainā, tajā dalībnieki būs no Ukrainas, un tā būs skatāma LSM tiešraidē. Un savukārt, izstādes pēdējā dienā būs Ukraiņu mākslinieces Oļas Mihaļukas jaunākā darba, ar kurš nosaukums ir Irpiņa atzimšanas hronikas, īpašais seans, un pašā noslēgumā būs muzikāla un audio-vizuāla performance, kuras autori arī ir Ukraiņu mākslinieki Marks Tokars, kontrabasists un mākslinieca Oļa Mihaļuka, un visus aicinam. Jā, noteikti izmantojiet šo iespēju un vēl noslēgumā varbūt jautājums, kas pēc šīs izstādes piepildījis Rīgas mākslas telpas? Nu, šīs izstādes veidotāji esam divas organizācijas, Latvijas Laikmetu mākslas centrs un Rīgas mākslas telpa, un par nākotnes programmu tomēr jāvaicā ar Rīgas mākslas telpā, tā man nav zināma. Labi, paldies, bet tad noteikti sakosim līdz un arī izmantojiet šo iespēju atnākt šeit līdz 15. janvārim. Paldies!